Valdība šodien sākusi darbu pie nākamā gada galvenā valsts finanšu dokumenta valsts budžeta. Pēc trīs gadus ilga pārtraukuma valdība to dara pati saviem spēkiem iepriekš noteikumus diktēja starptautiskie aizdevēji. Lai gan aizdevēju stingrās rokas vairs nav un nākamgad ministrija tēriņi netiks mazināti, finanšu ministrs Andris Vilks norāda, ka 2013. Gada budžets tāpat kā iepriekšējos gados būs orientēts uz deficīta mazināšanu. Turpina Laura Vonda. Ministri šodien vienojās, ka valsts pamatbudžeta bāzes izdevumi nākamgad būs 3,17 miljārdi latu. Tātad paliks tādā pašā līmenī, kā iepriekš samazinājumu nebūs. Premjers Valdis Dombrovskis novērtēja, ka finanšu ministrija bāzes izdevumus plānojas ar kritisku aci. Uzstādījums ir turpināt samazināt budžeta deficītu un nākošā gadā tad mēs plānojam samazināt budžeta deficītu no šī gada prognozētajiem 2,1% no IKP līdz 1,4% no iekšzemes koprodukta. Finanšu ministrs Andris Vilks uzsvēra, ka nākamgad jāizpilda trīs svarīgas apņemšanās. Bez budžeta deficīta mazināšanas jāmazina arī darba spēka nodokļi un jācenšas izpildīt Maastrichtas kritēriju, lai ieviestu eiro. Tā apņemšanās ir salīdzinoši pragmatiski, šeit nav populistisku tādu mēģinājumu tagad izmantot iespēju, kad Latvija vairs nav starptautiskā aizdevēja uzraudzībā tiešā uzreiz deficīta mērķus aizmirst un atvieglot tātad, šo situāciju attiecībā uz kaut kādiem rādītājiem. Tāpat laikā, manuprāt, ekonomikā tendences ir pozitīvas. Latvijai visas iespējas būt šogad par straujāk augošu ekonomiku Eiropas Savienībā. Šodien valdības sēdē visas ministrijas izklāstīja savas papildu ieceres, kuru īstenošanai vajadzīgs 231 miljonus latu. Finanšu ministri ieskatā ministriju lūgumu saraksts ir plašāks par valsts iespējām. Krīzes rezultātā daudzas normas, daudz izdevumi tika iesaldēti, apturēti un arī nākamajā gadā tad šīs normas tad iztek un būtu mums attiecīgi jāskatās, ko mēs varam no šīm normām, tātad atkal šim pasākumiem jau nākamgad veikt, kuriem mums ir vajadzīgi pārējais periodi, bet izpratne ir pietiekami laba, kad mēs nevis šīs te prasības varēsim apmierināt, teiksim, uzreiz nākamgad, visticamāk, te būs pārējais periods. Prioritātes pamatā būs saistītas ar diviem jautājumiem. Pirmais tā tad ir ekonomiskā attīstība, jeb šī ekonomikas izrāviena nodrošināšana, un otrais ir demogrāfiskās situācijas uzlabošana. Kuriem ministriju papildu lūgumiem tiks piešķirta nauda, valdība lems vasaras beigās un savlaicīgāk nekā citus gadus 1. Oktobrī budžeta projektu plānots iesniegt Saeimā. Laura Vondiņus Graudiņš, Latvijas televīzija.